Apmēram 400 km pāri vidusjūrai šķir Gazas joslu no Kipras. Tagad abas vietas savienos ilgi gaidītais humanās palīdzības koridors. Lai vienotos par tā izveidi, Kipras ostas pilsētā Larnakā vizītē ieradusies Eiropas komisijas priekšsēdētāja Ursula von der Leyen. Iniciatīvu atbalsta ne tikai Eiropas Savienība, bet arī Lielbritānija, ASV un vairākas arābu valstis. Palīdzības ceļš varētu nodrošināt humāno kravu piegādi civiliedzīvotājiem Gazas joslā. Humānā situācija Gazā ir šausmīga. Nevainīgas palestīniešu ģimenes un bērni izmisīgi cer uz pamatvajadzību apmierināšanu. Mēs pieredzam humāno katastrofu Gazas joslā un stāvam kopā ar nevainīgajiem Palestīnas iedzīvotājiem. Par spīti izaicinājumiem, un tas patiesi ir iedvesmojoši, mēs esam pavisam tuvu jūras ceļa atvēršanai. Cerams jau svētdien. Un es esmu gandarīta, ka pirmais izmēģinājuma brauciens notiks jau šodien. Pirmais palīdzības kuģis jau devies ceļā. Tas pieder Spānijas bezpeļņas palīdzības organizācijai. Brauciena mērķis – pārbaudīt jūras ceļa efektivitāti, kā arī nogādāt ASV labdarības organizācijas sarūpētās pārtikas pakas. Taču, lai šādus kuģus uzņemtu ilgtermiņā, Gazas joslas piekrastē vajadzīga osta vai piestātne. Par pagaidu ostas izbūvi vakar uzrunā ASV kongresam paziņojis ASV prezidents Joe Bidens. Šonakt uzdodu ASV armijai vadīt ārkārtas misiju, lai izveidotu pagaidu piestātni vidusjūrā pie Gazas joslas krastiem. Tā varēs uzņemt liela apjoma kravas ar pārtiku, ūdeni, medikamentiem un pagaidu pajumtēm. ASV armija uzbūvēšot pagaidu piestātni, taču neviens tās karavīrs nespēršot kāju Gazas joslā. Par kravu uzņemšanu un tālāku nogādi iekšzemē parūpēsies sabiedroto militāru personas, kā arī nevalstisko organizāciju un ANO brīvprātīgie. Pat laban Gazas joslā humāno palīdzību nogādā tikai no gaisa vai pa sauszemi. Taču sauszemes konvoju kustību apgrūtina Izraēlas armijas operācijas, kas norit arvien tuvāk Rafahai. Un ar izpletņiem piegādātās kravas nespēja nodrošināt apjomu, kas būtu nepieciešams visu civiliedzīvotāju izdzīvošanai. Kristaps Vanaks, Latvijas televīzija.